Viennozīmīgi Krievija ir jānosoda, es personīgi to nosodu un mūsu partija arī nosoda šādu rīcību, jo neviens karš nav attaisnojums. Tad, kad cilvēki iet bojā, tad, kad cilvēki mirst, tad, kad cilvēki mūk prom no savas valsts, tā vienkārši ar vienu politisku lēmu apstādināt vairs nevar. Eiropa ilgstoši vazāja Ukrainu aiz deguna, solot iespēju pievienoties Eiropas Savienībai un NATO. Vienlaicīgi teica, mēs nedodam jums datumu, bet jūs dariet savus mājas darbus. Bordāns pēc būtības, kurš tagad nāk ar šo iniciatīvu par pieminekļa nojaukšanu, izskatās, ka viņš ir Kremļa aģents. Šodien ir 5. kara diena Ukrainā. Kijeva nepadodas. Baltkrievijas teritorijā šodien notiek Krievijas un Ukrainas delegāciju sarunas. Bet Latvijā tajā pašā laikā ir sākušās raganu medības pret Kremļa aģentiem. Un kā viens no galvenajiem Kremļa aģentiem tiek minēts Ainārs Šlesers, tad līdz ar to arī partija Latvija pirmajā vietā. Nu, ko būs jāliek kārtas galdā un jāstāst, kā tur ar to Kremli ir. Bet pirms to Ainārs sāc runāt par Kremli, tavs vērtējums tam, kas notiek Ukrainā, nu jau 5. dienu. Līga, tu ļoti pareizi sāki šo interviju. Obligāti ir jāsaprot, kas notiek Ukrainā. Tātad Ukrainā notiek karš. Karu ir uzsākusi Krievija. Teikšu tā, ka es līdz pēdējām brīdiem biju pārliecināts, ka kara nebūs. Tāpat kā ļoti daudzi citi cilvēki pasaulē, viņi domāja, ka Krievija izmanto visu šīs aktivitātes, lai piespiestu Ukrainu piekrist tiem noteikumiem, par ko viņi ilgstoši jau runāja par tām Minskas vienošanos. Bet izrādījās, ka es kļūdījos, un ne tikai es, bet kļūdījās ļoti daudz cilvēku, kur uzskatīja, ka karš nebūs. Karš tika uzsākts. Karu uzsāka Krievija. Un es teikšu tā, ka situācija līdz tai dienai, kad karš sākās, tā bija cita situācija. Pēc tam, kad sākās karš, ir jāsaprot to, ka šis nav vairs Ukrainas un Krievijas karš. Eiropa un pasaule ir iesaistīta šajā karā. Vienaldzīgo nav. Tur, kur notiek karošana, viņa sevišķi šajā karošanā ir iesaistīta valsts, jeb valstis, ar kurām Latvija ir robežas, tad mēs viennozīmīgi esam vistiešākā apdraudējumā. Tātad pirmkārt, Ukrainas un Krievijas attiecībām ir gara vēstura, par kuru es šodien negribu runāt. Bet skaidrs ir tas, ka pēc Krimas aneksijas pēdējos 8 gados starp šīm divām valstīm bija sava veida karastāvoklis. Jā, tas aprobežojās ar Donbasu un Lugansku, bet tagad ir ierauta visa valsts. Un mana pārliecība ir tāda, ka Krievija nedrīkstēja šādi rīkoties. Viennozīmīgi Krievija ir jānosoda, es personīgi to nosodu un mūsu partija arī nosoda šādu rīcību, jo neviens karš nav attaisnojums. Kas attiecās par partiju Latviju pirmajā vietā, tad gribu atgādināt, ka dibinot partiju pagājušā gada augustā, mēs apstiprinājam programmu, kurā skaidri ir nodefinēti vairāk punkti. Viens no tiem ir Latvija ir Eiropas Savienības un NATO dalībvalsts. Tas ir pamatpunkts, par kuru mēs iestājamies, un tur kompromisi nav iespējami. Vēl viens punkts mūsu programmā bija tāds, ka Latvijai ir jāveido labas kaimiņa attiecības ar visām valstīm, ar kurām mums ir robeža. Un par pamatu mums jāņem Somijas modelis. Somija miera laikā, es gribu pasvītrot, mācēja uzturēt dialogu ar Krieviju, veidot ekonomiskās attiecības, bet vienlaicīgi Somija bija Eiropas Savienības dalībvalsts, un Somija nebija NATO dalībvalsts, bet viņa bija kā partnervalsts priekš NATO. Tas, kas tagad ir noticis, tas, protams, parāda to, ka Somija savā pozīcijā skaidri parādīs, ka viņi ir ar Eiropas Savienību un NATO. Līdz ar to, tas, ko mēs esam ierakstījuši mūsu partijas programmā, ir skaidri pateikts.
Ja būs kāda īpaša situācija, un karš ir īpaša situācija, mēs esam kopā ar NATO un Eiropas Savienību. Kompromisu nevar būt. Līdz ar to es uzskatu, ka ir jādara viss iespējamais pasaulē, lai šo karu apstādinātu. Es saprotu, ka karu ir vieglāk uzsākt nekā karu izbeigt. Tad, kad cilvēki iet bojā, tad, kad cilvēki mirst, tad, kad cilvēki mūk prom no savas valsts, tā vienkārši ar vienu politisku lēmu apstādināt vairs nevar. Es pēdējās dienās esmu daudz skatījies dažādus ziņu raidījumus. Gan CNN, gan BBC, gan Al Jazeera, gan no Krievijas varas tam kanāliem, ko viņi vēstī, gan no Krievijas opozīcijas došķu, vai ne, lai saprastu, kas notiek. Tālāk ir neatkarīgā informācija, kura parādās soctīklos. Ko mēs redzam? Mēs redzam to, ka iet bojā cilvēki abās pusēs, gan Ukraiņi, gan Krievi. Cik cilvēki ir aizgājuši bojā, mēs nezinām, bet skaidrs ir tas, ka Ukraina ir milzīga valsts, Krievija ir liela valsts, viņiem ir atomieroči, un mēs redzam to, ka Krievijas prezidents vakar arī paziņoja, ka ja rietumi rīkosies neadekvāti, tad attiecīgi Krievija sagatavojas arī tam otrajiem scenārijiem, par ko kādreiz jau rietumi ir bijuši brīdināti. Tātad es uzskatu, ka to, ko es esmu arī paudzis pirms dažām dienām soctīklos, ka šis iespējams ir trešais pasaules karš. Jautājums, vai viņš beigsies tajās robežās, kur viņš ir sācies, vai viņš ies tālāk. Un es redzu to, ka pasaule tiešām ir apvienojusies, rietumu pasaule, ne tikai nosodot Krieviju, bet arī skaidri pasakot, ka viņi atbalstīs Ukrainu. Līdz ar to, ja šāds lēmums ir pieņems Eiropas Savienībā un NATO, tad mēs šo viedokli atbalstam. Bet vienlaicīgi atbalstot šo lēmumu par palīdzību sniegšanu Ukrainai, es tomēr gribu izmantot šo iespēju un tiem cilvēkiem, kas klausīsies mūsu interviju, arī es gribu dot savu vērtējumu, kāpēc šis karš notika. Jo ļoti daudz ir teikuši, ka redz, Šlesers tur grib draudzēties ar Krieviju, bet es vienmēr esmu teicis tikai to, ko saka Somija. Es piedāvāju to modeli, bet tas, kā es teicu, ir līdz tai dienai, kad sākās karš. Bet par karu es uzskatu, ka karš varēja nebūt, ja Eiropa arī nebūtu bijusi divkosīga pret Ukrainu. Eiropa ilgstoši vazāja Ukrainu aiz deguna, solot iespēju pievienoties Eiropas Savienībai un NATO. Vienlaicīgi teica, mēs nedodam jums datumu, bet jūs dariet savus mājasdarbus. Un ja cilvēks gatavojas tam, ka viņu varētu arī pievienot un iekļaut šajā Eiropas Savienībā un NATO, tad ja tie gadi iet un nekas nenotiek, tad beigās arī noplok tā ieinteresētība līdz galam kļūt par to Eiropas Savienības valsti. Zūd šī ticība. Es uzskatu, ka ja Eiropas līderi būtu rīkojušies savādāk, proti, jau vismaz pirms 10 gadiem būtu pieņēmuši lēmumu, ka mēs gribam, lai Ukraina iestājās Eiropas Savienībā, un mēs dodam konkrēti, gluži kā Latvijai, 90. gados skaidrus noteikumus jūs izpildiet, un jūs automātiski esat Eiropas Savienības valsts, tad šodien kara nebūtu. A par NATO bija skaidri jāpasaka, ka Ukraina nebūs NATO dalība valsts, jo tas tiešām ir tas sarkanā līnija, kuru Krievija teica, ka viņa neakceptēs, un šodien kara nebūtu bijis. Ukraina būtu Eiropā, bet nebūtu NATO, un principā Ukrainai šodien būtu tāds pats status kā Somija. Tā būtu normāla, civilizēta Eiropas valsts. Bet notika tas, kas notika. Un tagad, protams, mūsu galvenais uzdevums ir saprast, kāda ir izeja no tā visa un ko mēs varam darīt. Un es domāju, ka protams, šīs sankcijas, kuras ir vērstas pret Krieviju, viņas ietekmēs ļoti daudz. Mēs redzam to, ka Ukrainas prezidents Zelenskis principā no komiķa, no prezidenta, par kuru daudz smējās,
kļuva par politiķi, par kuru šodien runā visā pasaulē, viņš ir kļuvis par līderu, jo Krievija bija paredzējusi 48 stundu laikā blitzkriegu principā droši vien arī pārņemt kontroli pār Kijevu, bet kas notika? Notika tas, ka Zelenskis neaizmuka, viņš amerikāņiem skaidri pateica, ka mums man nevajag, lai jūs mani izvedat, bet mums vajag ieročus, mēs esam gatavi karot, un Ukrainas tauta sāka karot, ja. Un tas ir tas, ko negaidīja neviens, to negaidīja Krievija, to negaidīja, es domāju, pats arī Zelenskis, bet izrādās, ka Ukraiņu tauta ir nolēmusi karot. Un šajā situācijā es teikšu tā, ka es saprotu, ka ir daudz Eiropas Savienības valstis, bet tās lielās valstis ir tagad Vācija, tā ir Francija, tā ir Anglija, vai ne? Un, protams, Amerika kā lielā, vislielākā NATO dalībvalsts. Ja. Šīm četrām valstīm ir jāatrod risinājums, lai apstādinātu šo karu. Jo Latvijai šodien ir par ko uztraukties, es to šodien skaidri pasaku, jo ja gadījumā šis karš ievilksies, tad var notikt visdažādākās provokācijas. Un ja tas Krievijas lācis, kas būs jau ievainots, kas patreiz jau ir ievainots, jutīs, ka jāaizstāvās, tad princips uzbrukums ir labākā aizsardzība, var arī tikt izmantots pret Baltijas valstīm. Un es teikšu tā, ka mums šodien ir jārunā ar NATO dalību valstīm par to, ka Latvijā tomēr ir nepieciešams militāra palīdzība tādā apjomā, lai mēs justos droši. Nevis tikai vārdos. Tas, ka tur 100, 200 vai 500 karavīri ir ieradušies, tas ir ļoti labi, bet principā mums ir nepieciešams vienoties ar NATO valstīm, kādā veidā Baltijas valsts tiks aizsargāts, jo mums ir kopējā robeža ar valsti, kura patreiz karo. Un tā ir atšķirība starp mums un iespējams citām Eiropas valstīm. Tā kā tāds ir mans vērtējums, ka šis karš principā nav tikai karš starp divām valstīm. Mēs esam daļa no tām valstīm, kuras ir ierautas šajā karā pret savu gribu. Labi, tieši mūsu valstī pievērsīsimies pēc mirklīšu, bet ir tā lieta, ko es jau sākumā minēju. Proti šodien tieslietu ministrs Bordāns ir rīta raidījumā pat paziņojis atklāti, ka ir Šlesers un ir Lembergs, un tātad Lembergs ir ārā no cietuma, tātad viņš tagad var aktīvi darboties kopā ar tevi, un šie cilvēki gūst ekonomisku labumu kara laikā no sava biznesa Krievijā. Šis ir ļoti skaļš paziņojums. Ainār, stāsti lūdzu, kāds ir tavs bizness Krievijā? Nu, tātad pirmkārt, man nav nekāda biznesa Krievijā un nekad nav bijis. Punkts. Tas ir viens. Kas attiecās par Bordānu, tad Bordāns savu politisko kapitālu ir vairāk kārtīgi jau ir izmantojis cīņā pret mani, arī radot dažādas krimināla procesas, kuri ir izgāzušies, tā slavenā oligarhu lieta, kas beidzās ne ar ko, man pat naudas sodu neuzlika. Tagad vēl vienu lietu, ko ierosināja tieši pirms vēlēšanām, kas ir saistīta cipar televīzijas ieviešanu, gribēja mani apvainot par to, par līgumiem, kurus noslēdza Valda Dambrovska valdības laikā, kad es biju opozīcijā, viņi gribēja mani kaut kādā veidā iesaistīt šajā lietā rezultātā. Tas paradoks ir tāds, ka Bordāns ar Jurašu izveidoja savu ekonomisko tiesu. Un principā tā bija pilnībā viņu izveidota tiesa, kura mani attaisnoja. Tas nozīmē, ka pat viņa ieceltie tiesneši neatrada nekādus pārmetumus manai darbībai. Un tagad, protams, Bordānam atkal jāsaprot, ka notiesāt Šleseru nav par ko, nu tad vajag teikt, ka viņš ir Puķina aģents. Es gribu ieviest skaidrību. Tātad es esmu cilvēks, kurš dzima Padomju Savienībā 1970. Gadā Rīgā, Ķengragā. Jā, tajā saucamajā Maskačkā. Es esmu uzaudzis kopā ar latviešu bērniem un ar krievu bērniem. Mēs kopā spēlējām futbolu, hokeju, paslēpes, daudzas citas spēles. Es izaugu tādā vidē, bet es izaugu Rīgā, es izaugu Latvijā. Otrakārt, kas attiecās par Krieviju kā kaimiņu valsti, es vienmēr esmu teicis, ar Krieviju ir jāsadarbojās.
Mums ir trīs ostas – Rīgas, Ventspils, Liepājs. Mums ir tranzīta biznes, mums ir loģistikas biznes, mums ir turisma iespējas un tā tālāk. Tas ir jāizmanto. Es politikā neesmu bijis jau vairāk kā 10 gadus. Pēdējos gadus es esmu nodarbojies ar tranzīta biznesu. Ko nozīmē tranzīta biznesa? Tas nozīmē, ka mēs pārkrāvām dažādas kravas. Jā, tai skaitā Krievijas kravas, jā, tai skaitā Ķīnas kravas, tai skaitā no Argentīnas, tai skaitā Latvijas kravas, tad, vai tie ir Latvijas graudi, vai tā ir šķelda, vai koku materiāli, vai tās ir Krievijas ogles, vai tie ir konteineri, kas nāk no visas pasaules. Ar šo biznesu es nodarbojos. Gribu pateikt vēl vienu svarīgu lietu. Kopš pagājušā gada, kad es iesaistījos politikā, dibinot partiju Latviju pirmajā vietā, es atstāju visus amatus saistībā ar uzņēmēju darbību. To, ko es esmu veicis pirms tam. Es šodien neesmu vairs amatpersona nevienā no uzņēmumiem, kas ir saistīts ar tranzītu un transporta biznesu. Tātad, ja kāds mēģina runāt par šo nozari, tad es šodien varu pateikt, apskatieties uzņēmumu reģistrā un jūs redzēsiet, ka es esmu aizgājis prom no šīs uzņēmēja darbības, jo patreiz esmu 100% saistīts ar politiku, ar partiju Latviju pirmajā vietā. Ja gadījumā Bordāns uzskata, ka katrs cilvēks, kas nodarbojas ar tranzīta biznesu jeb kravu pārkraušanu, kādā no Latvijas ostām ir Puķina aģents, nu tad ir skaidra tā attieksme, kāpēc viņi uzskata, ka jāizvar visas ostas. Es uzskatu, ka ostas ir Latvijai, kā teikt, ir unikāla iespēja ar ostām vienmēr pelnīt. Bet tagad, protams, situācija ir izmainījusies, ir sācies karš. Es nezinu, kas notiks ar mūsu ostām, es nezinu, kā tas viss attīstīsies, jo skaidrs ir viens. Ik viens uzņēmums, kurš ir iekļauts sankciju listē, ar viņu nevar sadarboties. Tas ir ļoti vienkārši. Mēs esam strādājuši tikai ar tiem uzņēmumiem, ar kuriem nebija aizliegts sadarboties visā šajā laikā. Līdz ar to, ja Bordāns uzskata, ka es esmu Puķina cilvēks, tāpēc, kad es esmu strādājis Rīgas ostā un nodarbojos ar šo biznesu, ja, tad ko es tur varu daudz komentēt? Tad tāda ir tā izpratne cilvēkam par to, kas ir. Kas attiecās par tām baumām, ka, redziet, Šlesers ir strādājis kaut kādā Krievijas uzņēmumā, tad tie ir meli. Es nekad neesmu strādājis nevienā Krievijas uzņēmumā, bet mums ir atsevišķi kopuzņēmumi ar partneriem, tā skaitā arī no Krievijas. Ja. Un viens no partneriem mēs pirms kaut kādiem 10 gadiem izveidojām loģistikas uzņēmumu, kura nosaukums ir Eurotrans. Tas ir neliels uzņēmums, apgrozījums viņam nekad nav bijis pietiekoši liels, bet šis uzņēmums veicināja kravu piesaisti Latvijas ostām, veicināja kravu kustības, kas saka, efektivitāti, lai kravas varētu ātrāk iet gan uz Latviju, gan tās kravas, kas atnāca ar konteineriem, varētu ceļot tālāk, gan tās kravas, kas no Ķīnas nāca. Mēs esam strādājuši. Partneri šajā uzņēmumā ir bijis Krievijas uzņēmums RŽD Loģistika. Jā, šis uzņēmums ir zem Krievijas dzelzceļa, bet tas ir kopuzņēmums. Un tas ir Latvijas uzņēmums, kurš nodarbojas tikai un vienīgi ar loģistikas biznesu Latvijā. Mēs neesam strādājuši Krievijā. Man nekad nav bijuši uzņēmumi Krievijā. Tā kā es vēlreiz varu teikt, ka Bordāna kungs melo, viņš apzināti to dara. Ja gadījumā tiešām man jānoskatās šī intervija, es neesmu viņu redzējis, es noskatīšos, es pakonsultēšos ar advokātu, bet liela varbūtība, ka es par šo apmelošanu iesūdzēšu Bordānu kungu tiesā tikai tāpēc, ka viņš apzināti melo, jo tā ir priekšvēlēšanu taktika atkal izvēlēties Šleseru kā oponentu un mēģināt spodrināt savas spalviņas. Bordānu kungs, izmantošu iespēju arī šodien uzdot jautājumu. Kas ir ar to 500 000 kukuli, kuru saņēma Juraša ģimene? Neviens pagaidām mani tiesā nav iesūdzējis. Tātad 500 000, kurus saņēma no PNB bankas bijušā īpašnieka Guseļnikava, Juraša ģimenes uzņēmums,
kur Vācijas laikrakstā Bild skaidri ir minēts, ka tas viss ir noticis ar augstu Latvijas amatpersonu atbalstu, vai ne? Kāpēc te jūs negribat mani iesūdzēt tiesā? Varbūt iesūdzēt. Es labprāt aiziešu uz tiesu un informēšu par lietām, kas ir par informāciju, kas ir manā rīcībā. Man šķiet, ka līgi tas, kas notiek patreiz priekšvēlēšanu laikā, ka Bordāns, kurš principā ir atbalstījis šo noziegumu, tātad PNB bankas izlaupīšanu, kā rezultātā simtiem miljoni ir pazuduši no šīs bankas. Gusenikovs ir aizlaidies, bet Jurašs tos 500 tūkstoši tā arī nav atgriezis šai bankai. Viņš mēģina atkal radīt kaut kādus skandālus, kuriem vispār nav pamata. Tā kā es saku, es izvērtēšu, ir liela varbūtība, kad es iesūdzēšu Bordānu tiesā par apmelošanu, un viņam būs jāatbild, jo viss, ko viņš pateicis, ir meli. Un Latvijas cilvēkiem es varu pateikt to. Nu, ja tranzīta biznes ir noziedzīgs, jā, tad variet uzskatīt mani par noziedznieku, bet es varu teikt to, ka mūsu uzņēmumos ir strādājuši ļoti daudz cilvēki, simtiem, pat vairāk nekā 1000 cilvēki bijuši viens brīdis, kad strādāja. Šie cilvēki saņēma atalgojumu apmēram 1600 eiro vidēji, nevis menedžmenta līmenī, bet parasto strādnieku līmenī. Un es lepojos ar to, ka mēs esam ar to nodarbojušies, bet kā es teicu, situācija ir izmainījusies, ir sācies karš. Es nezinu, vai Latvijas ostām būs kravas, ko kraut, vai nebūs. To lems Eiropa, to lems Amerika, to lems Krievija. Mēs nebūsim tie. Mēs esam tikai šis nelielais posms. Ja krava ienāk, tad mēs viņu no dzelzceļa pārkraujam kuģī, vai no kuģa pārkraujam dzelzceļa vagonos vai automašīnās. Tas ir tas, kas Latvijā notiek. Tā kā, teikšu tā, neesmu nekad bijis Krievijas aģents, esmu vienmēr bijis Latvijas patriots, vienmēr man Latvija ir bijusi pirmajā vietā, un es vienmēr esmu saviem draugiem, kolēģiem, partneriem arī no Krievijas teicis, mēs varam sadarboties, bet tas, ka Latvija ir neatkarīga valsts, tas, ka Latvija ir Eiropas Savienības valsts, tas ir milzīgs iegums, ko mēs esam ieguvuši. Un es esmu vienmēr teicis, ka es negribētu, lai Latvija šodien būtu viena daļa no Krievijas, Krievijas guberņa vai Krievijas sādža. Ar Krieviju vajag sadarboties, bet mana izvēle ir, es esmu vienmēr bijis par Eiropu, par Eiropas vērtībām. Bet tas, ka Krievija mums ir kaimiņš, nu ko, ir jāsadzīvo arī vienu kaimiņu. Bet kā jau es teicu, šis karš situācija ir izmainījis. Un šodien ir ļoti daudz uzņēmumi, kuri nodarbojas ar biznesu Krievijā. Viņi nezin, kas notiks, jo Swifts tiek atslēgts, maksājumi nevarēs vairāk pārskaitījumi notikt. Tā kā notiks lielas izmaiņas, bet nu, kā jau saka tautā, karš tas ir kaut kas tāds, kas var izmainīt pilnībā visu un izskatās, ka mēs tiešām šodien dzīvojam pavisam citā pasaulē. Jā, un protams, ka šis viss ir skāris arī mūsu valsti iekšēji. Mēs nevaram no tā izvairīties. Mēs redzam dažādas galējus viedokļus sociālajos tīklos. Jā, ir portāli, kuri vispār ir atteikušies no komentēšanas opcijas, lai nepieļautu šo te radikalizāciju. Tāpēc laikā mūsu politiķi virza iniciatīvas, nu, kuras acīm redzami, ir sprādzienu bīstams. Es to nebaidos teikt to, jo tātad viena no šādām iniciatīvām ir par iespēju novākt uzvaras pieminekli. Saka lūdzu, ar ko tas var beigties? Nu, pirmkārt ir jāapskatās juridiskā puse. Tad, kad Latvija ar Krieviju parakstīja dažādas līgumus un vienošanās, un pēc tam tas tika parafēts Latvijas parlamentā, Saeimā un Krievijas domē, tad, cik es atceros, viens no jautājumiem bija saistīts ar to, ka vēsturiskie pieminekļi netiek aiztikti. Par to ir parakstīta vienošanās, kur Latvijas pusi uzņēmusies saistības. Tas, ko es principā redzu, ka šodien šajā laikā, kad ir sācies iespējams trešais pasaules karš, iespējams, es gribu pasvītrot, es negribu cilvēkus baidīt, es ceru, ka tas tā nebūs, bet bažas par šo trešo pasaules karu, diemžēl, šodien ir. Mēs nedrīkstam provocēt situāciju,
Jo ko gaida mūsu nedraugi? Arī Krievijā. Krievijā šodien arī cilvēki sašķēlusies. Ir vara, kas uzsāka karu, un ir sabiedrība, ir cilvēki, kas to nosoda. Dziedātais Meladze, tur Galkins, visādi sportisti un citi tur pazīstami cilvēki. Viņi nostājušies pret, kur pretī daļa saka, mēs atbalstam to, ko dara esošā vara. Ja mēs šodien sāksim izmantot šādus iniciatīvas, ķersimies pie tā paša brīža uzvaras pieminekļa demontāžas, tad Krievijas radikāli noskaņotajiem politiķiem, komunistiem, viņi teiks, paskatieties, kas notiek Latvijā, un tas būs iemesls pārmest karadarbību uz Latviju. Bordāns pēc būtības, kurš tagad nāk ar šo iniciatīvu par pieminekļa nojaukšanu, izskatās, ka viņš ir Kremļa aģents. Viņš ir tas, kurš provocē situāciju, lai te notiktu karš, lai Krievija būtu pamats ievest karaspēku, ja gadījumā situācija to pieprasīs. Jo nav jau garantijas, ka tas karš beigsies Ukrainas robežās. Līdz ar to mums šodien ir jābūt tik vienotiem kā nekad. Un mūs var aizsargāt, Latviju var aizsargāt tikai tas, ka mēs būsim vienoti kā tauta. Tāpēc es esmu jau izmantojis iespēju un soctīklos arī uzrunājis gan latviešus, gan krievus, kuriem latviešiem esmu teicis, ka neuzskatīsim krievus par okupantiem, kas šeit dzīvo. Daudzi krievi šeit ir dzimuši un dzīvo jau gadsimtiem. Tie, kas ir atbraukuši pēc otrā pasaules kara, te ir viņu bērni un mazbērni dzimuši. Daudzi lielākā daļa ir pilsoņi. Darīsim visu, lai mēs būtu kā vienota nācija. Lai Krievijai nebūtu argumenta teikt, ka viņiem jānāk un jāaizstāv Latvijas krievi, kurus šeit apspiež. Tas ir pirmais, kas ir jādara latviešiem. Mums jābūt gudriem un mums tiešām jāveido viena politiskā nācija, kurā latvieši, krievi, ukraiņi, baltkrievi, igauņi, čigāni, ebreji, visi, kas šeit dzīvo, lai viņi justos, ka mēs esam viena tauta. Bet vienlaicīgi krieviem, to, ko es saku, dārgie krievi, jums arī ir jāsaprot. Jūs esat Eiropas krievi, jūs esat Latvijas krievi, jūs neesat Puķina krievi, jūs neesat Krievijas krievi, jūs esat tagad šeit. Ja? Jums ir jābūt kopā ar mums latviešiem. Es aicinu jūs arī darīt visu, lai mēs būtu vienota tauta. Ja kādam ir doma, ka viņš ir vairāk radikāls, nometiet nost, šīs radikālās idejas, viņas nav vajadzīgas. Un es gribu šodien nocitēt vienu cilvēku, vienu sievieti, vienu vecu tādu kundzīti, kuru es kādreiz satiku pie Saeimas, strādājot Saeimā. Sākās politiskas diskusijas par kaut kādiem jautājumiem, es pat neatceros par kādiem, bet pienāca šī sieviete, viņa bija krievu tautības, Viņa klausījās, un viņa pateica ļoti tādus gudrus, viedus vārdus. Viņa saka, tas, ko jūs runājat, tas ir štrūns. Viņa saka, glavnais, toba ņiebalaba vai nī. Viņa bija tas cilvēks, kura bija piedzīvojusi šo otro pasaules karu. Viņa saka, tas, ka mums šodien ir grūti, varbūt nepietiek naudiņas, tur mēs nevaram labi paēst, mums nav tas un tas un tas. Tas ir štrūns. Galvenais, lai nebūtu kara. Glavnais, toba ņiebalaba vai nī. Un es tagad atceros šo sievieti, viņai bija pāri 80 gadi, ļoti tādā cienījamā vecumā. Un šodien es aicinu vienu Latvijas cilvēku, vai latvieti, vai krievu, jebkuras tautības pārstāvu, kuri dzīvo Latvijā. Darīsim visu, lai nebūtu kara Latvijā. Glavnais, toba ņiebalaba vai nī. Atceramies, ko saka cilvēki, kas karu ir piedzīvojuši. Tad, kad līst asenis, tad ir cita situācija. Ja kāds domā, ka mēs te kaut kur mūs aizstāvēs NATO, protams, bet tad, kad sāksies karš, mēs būsim zaudētāji. Un līdz ar to mums ir ļoti svarīgi vienoties ar amerikāņiem, ar Eiropas Savienības lielākajām valstīm tiešām, lai militārā ziņā Latvija, Baltija tiktu aizsargāt īpaši. Kāpēc? Tāpēc, kad, ja mēs skatāmies geogrāfiski, Latvijai ir robežas tātad, ar Igauniju, ar Lietuvu, ar Baltkrieviju, ar Krieviju.
principā ieņemt Latviju vai Igauniju ir vienkāršāk, jo tad ir jūras robeža, kas mums arī ir. Vai ne? Mēs, piemēram, poļi var iet vidienē iekšā un viņi var ar kājām, ar mašīnām aizbraukt uz Vāciju. Viņi ir daļa no Eiropas. Mēs tomēr, mums nav citas robežas. Mēs varam nokļūt Eiropā, braucot caur Poliju, piemēram, ar mašīnu. Un skaidrs ir tas, ka tāpēc arī noteikti pēc otrā pasaules kara Latviju un visu Baltiju iekļāva Padomju Savienībā. Mums jādara viss, mums ir jāaizstāv Latvijas valsts, Latvijas tauta, lai šeit nebūtu kara. Un tāpēc padomāsim tiešām, lai mēs ar saviem izteikumiem, ar savu rīcību neprovocētu patreiz Krieviju. Ir kara stāvoklis un latviešiem un Latvijai jābūt gudriem. Būsim gudri. Paldies tev par sarunu. Un šādas sarunas šajā laikā, kas patiešām ir, nu, teiksim tā, ļoti īpašs laiks, mēs ar Aināru turpināsim ik pirmdienu apskatot tieši aktualitātes, jo arī Ukrainā notikumi mainās ne pa dienām, bet pa stundām un novēlēsim mieru Ukraiņu zemēji.